Kā mēs redzam, šis ir cilvēks. Un cilvēks atrodas tumsā. Un šeit ir Dievs. Un cilvēku no Dieva dala tumsa. Un daudzi cilvēki mēģina visādi ieiet šajā Dieva klātbūtnē, Dieva gaismā, bet viņi nevar to izdarīt. Viena iemesla dēļ, tāpēc, kad viņi ir tumsā, grēkā. Un Dievs to zināja, un Dievs negribēja, lai cilvēks būtu tumsā. Tāpēc Dievam bija plāns, kā cilvēks var ienākt gaismā viņa klātbūtnē. Un tāpēc, ko darīja Dievs? Dievs sūtīja savu dēlu, Jēzu Kristu. Jēzus Kristus ir Dieva atveids priekš mums, jo kurš ir redzējis Jēzu, tas ir redzējis arī Dievu. Un tāpēc Dievs cilvēka veidolā atnāca, mira pie krusta par mūsu grēkiem, ielika viņu šitādā te, kā lai saka, kapā, piestoma klāt milzīgu akmeni, vairāk tonus, kilogramu smagu, nolika romiešu zaldātus blakus apsargāt, bet nāve nenoturēja Dievu, Jēzus Kristu, un viņš cēlās augšā, trešajā dienā cēlās augšā no mirušajiem. Un sakarā ar šo visu, ja tev ir ticība tam, ko tu tagad redzi, tu caur Jēzus Kristus upuri, caur viņa krustu, var iet gaismā. Un tev vairs nebūs neziņa, tev vairs nebūs nemiers, ka tev kaut kas jāmeklē, kaut ko jāatrod. Tu būs atradis visu, kas tev ir vajadzīgs. Jo tā, ka Dievs mājos tavā sirdī, tev būs pilnīgi viss. Tev būs atbildes uz visiem jautājumiem. Tev nebūs neziņa par mūžīgām lietām, par mūžīgām vērtībām. Tu būsi pārliecināts, jo pats Jēzus Kristus ar savu svēto garu visa trīsvienība dzīvos tavā sirdī. Tas ir brīnišķīgi, tas vienkārši nav vārdiem izstāstams. Vienkārši paspied Dievam roku, saki, mīļais Jēzus, piedod man uz grēkus, ienāc manā sirdī un kļūst manu kungu un glābēju. Tas pats, kas tu paspied Jēzum roku, un Jēzus izvilks tev no tumsas, no elles ārā, ievilks tev savā valstībā iekšā. Un tad vienīgais, kas tev atliek, sekot viņam. Tā kā Dievs jau mājos tavā sirdī, lūkšana, rakstu studēšana, sadraudzība ar brāļiem un māsām, un tu vienkārši nevarēsi klusēt, saproti? Tad, kad Dievs mājos tavā sirdī, tas nebūs piespiesti. Un tas būs dabīgi, jo tu gribēsi stāstīt visiem, cik Dievs ir labs un cik dzīve ar Dievu kopā ir superīga. Un tāpēc tu ies pa visu pasauli un stāstīsi visiem. Pa to, cik brīnišķīgs ir Dievs. Tā kā nekavējieties izdarīt šo izvēli, lai Dievs jūs svētī.